Manas meitas to tari, to tari, šovakar ir laimes lieti, to tari, to tari. Man iedeva vecais tēvs, to tari, to tari, bikšu pogu riekšā viņu, to tari, to tari. Vakar vežu baltu kazu kaladu, kaladu, apzaļoju priedu laju kaladu, kaladu. Šodien snīgā balti sniegi kaladu, kaladu, kā baltāsi kai galiņas kaladu, kaladu. Ai bagāti ziemas svētki kaladu, kaladu, leiņā ir nogājuši kaladu, kaladu. Takam veci, takam jauni kaladu, kaladu. Velkam svētkus kalniņā i kaladu, kaladu. Lec salīte rītā, gri kaladu, kaladu, spodrē manu augu viņu, kaladu, kaladu. Lec salīte rītā, gri kaladu, kaladu, spodrē manu augu viņu, kaladu, kaladu. Vakarā ir ietēdama kaladu, kaladu, dēldē manu pēlā iņu, kaladu. Sagaida mīļa sirds, lai ziemas tumšajos vakaros mājās ejot, vienmēr ielās laternas mirds, un svētkus gaidot vienmēr jūties jauns un tvirds. Kas tev ir ziemas svētki? Man tie nav vienkārši svētki, tas ir laiks, lai atlaistu visu, lai paskatītos, kas notiek apkārt, kas notiek tevī pašā. Tas ir laiks, lai dzīvot un baudīt. Mēs katrs pats veidojam savu dzīves stāstu un veidojam to skaistu tā, lai sirds mums mirdz. Nezaudē ticību un pārliecību sevī, jo tāds kā tu šajā pasaulē ir tikai viens. Lai klusi, brīvi, laimīgi, bez kašķiem un strīdiem, tikai lieliem priekiem un smiekliem paiet Ziemassvētki. Galvenais, lai ir sniedziņš sniegu un augsta egla mirs, tad jau pārējais būs labi. Lai izdodas visu veco, atstāt vecajā un jauno uzsākt jaunajā. Piešilt gaismu un atrast kaut ko pavisam, pavisam siltu savai sirsniņai. Novēlu izbaudīt šo gadu kopā ar mūziku, lietojot, izmantojot to, tā lai nav bešu un viss kopumā ir labi. Šogad Ziemassvētku gaidīšanas laikā atskaties uz paveikto un novērtē jauniegūto. Nepārdzīvo par ne tā izdarīto, nepaspēto, nāks jauni piedzīvojumi un iespējas. Nākamgad gaišu prātu, vairāk pozitīvā un labus cilvēkus apkārt. Novēlu ikvienam pasmaidīt. Ir taču Ziemassvētki, lai apņēmības pilns ir tavs jaunais gads. Atmosties kā leduspuķe, ložņā pa logu stiklu nākotnes takām un saviem tuvajiem arī iesaplakām. Pūš vējš un sniegi sniega, kalnus silda, ledus skārta, logus rotā ledus puķis, bērniem sejā smaidi mirds. Ziemassvētku labākā dāvana ir silts un mīļš apskāviens no sev tuviem cilvēkiem. Ding, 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 lieli svētki ziemēlim! Ding, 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 lieli svētki ziemēlim! Ding, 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 ding
Tavs skatiens aizķērso man ceļu, ziemas baltajā sniegā. Tu mirdzēji manā sirdī, kā toreiz Ziemassvētkos. Tu esi mana Ziemassvētka, tik balta un silta, kā naktī krītoša zvaigzne, kā melna tumsa baltā dienā. Nāc man līdzi uz pasaku zemi, kur kopā baltās pārslas skaitīsim, kā agrāk mana bērna prātu projām dzini, Ziemassvētku tradīcijas mainīsim. Novēlu, lai prieka, smiekliem un mīlestības piepildīt šis laiks, kad ārā sāk satumst, iedez svecīti savu sirdī, siltu un spožu. Ar piedošanu un sapratni, ar mīlestības dzirksteli, nes gaismu un dāvā citiem prieku. Rīta gaisma pa sasilušu logu rūti izprauc cauri un tavas matastīgas zeltī. Es samulstu. Mirklis īs, šķiet laiks apstājas. Tavs smaids, tas sirdī siltumu rada. Un novēlu, lai šī sajūta tevi Ziemassvētkos arī pavada. Jaunajā gadā es vēlos iestudēt teātri izrādi, stāta centrā Laime. Tik balta kā ziemas sniegu, tik siltu kā saules diena, lai rūķīts tev atnes prieku, kas svētkos nekad nav par lieku. Dodies ārā, kaut saules vaigos ceļ, audzē mieru, arī apkārt trauksmi ceļ, apkārtējiem sirsnīgus vārdus teic, un katrā dienā kādu prieka dāvā. Ieklausīties klusumā un sadzirdēt noslēpumu, nostāties tumsā un sajust pieskārienu, apgulties sniegā un gaidīt nezināmo, nezināmo Ziemassvētku brīnumu. Iededz lampiņas sev sirdī šais brīnums svētkos, lai siltums un gaišums piepildi tevi, ar labo piepildi savu dienu un vēl to citiem, kad viņus tevi skatienu vēru, un vēl to no visas sirds.